rezultāts ir sanācis romantiskā eklektika, jo pats uzstādījums bija tas vasaras nakts, instrumenti, mūzika, message bija tā kā kuģa motīvs, tā kā Šipīts jau bija ieraudzījis to, ka viņš ir ieraudzījis kuģi, karogus un varbūt diezgan tieši, bet tā kā to visu panāka, tas bija process 3 mēnešu garumā, intensīvu darbu rezultāts ir rezultējies kuģī, instrumentālā kuģī, kurš ir atbraucis uz Siguldu. Jā, tas uzstādījums jā, bija veidot skatuvi ar analogiem līdzekļiem un atteikties no digitāliem tā kā ekrāniem. Un, bet bija kārdinājums? Jā, bija kārdinājums, bet vispār tas analogais risinājums, tas tomēr mūsdienās ir tāds izaicinājums padarīt to visu, nu, kustīgu, un lai tas nav sastīns visu koncertu laiku. Un jā, tad mēs esam mēģinājuši atrast dažādus līdzekļus. Trīs dažādiem plāniem. Jā, ar plāniem, ar gaisa plūsmām, audumi, kustīgi. Jā, tas stalažu motīvs, kā redzam, un apvienojot to visu ar gaismu. Jā, tas iegūst tādu it kā oldschoolīgu izskatu un to konceptu, bet kopumā jā, viņš veido tādu to noskaņu, ko instrumenti gribēja šajā koncertā. Nu, man šie, kad sākumā jau mēs pat īsti nu, nezinājām, kas tas viss varētu būt. Bet viens gan bija skaidrs, un tā inspirācija arī ir no gleznām, un tāpēc arī, nu, tiksim tā, sākot eksperimentēt ar krāsām un dažādiem materiāliem, mēs esam nu, nonākuši pie tā, ka tam jābūt ir tā kā audeklu formātam, kas tiek transformēts un tā kā ielikts vai nu rāmjos, vai nu kaut kādos palagos, un tad, kad tiksim, tas kuģa jūras pieskāriens tam visam to ietvēru tādā buru formātā. Respektīvi, tie audumu eksperimenti jau sākās jau arī pie iepriekšējā albuma tiekreklu kolekcijas, ko es taisīju viņiem priekš tru, kad bija tas Šipīti uzrunāja, tas audumu plūdums, tas blank-blank tehnikas izpildījums, tehnoloģijas, tehniskais izpildījums, un tādī brīdī šis tā kā jau, tiksim, turpinājums jau lielā formātā, arī tie plūstošie audumi, krāsas, audumu sajūtu izvilkt, tās struktūras pastiprināt ar krāsu, kā viņi plūst, kā viņi iet, kā viņi tehniski jau, tas viss ir jau. Jā, respektīvi, jo tas ir darbs mazākā formātā, šeit jau ir, teiksim, tas rezultējies jau. Liela formātā, kā sajūtāmies kā Jacksoni Pollocki, jā, ar lielām otām un krāsām šķēdījāmies, jā, tur pie Dāvja lauku īpašumā, un tas bija tik tiešām interesanti, jā, tāds. Tas būs, ja būs reklāmas materiāls, jau būs Dāvim ir nofilmēts, jā? Man liekas, varēsim. Ka unikāla situācija, tas, kad, nu, par cik mēs esam visi kopā studējuši Mākslas akadēmijā, un katrs tā kā dara savas lietas, un šis te projekts sapludina būtībā ļoti tuvus cilvēkus, kuri jau nu, ilgāk laiku nav strādājuši kopā, līdz ar ko es gribu teikt ar to, kad, nu, strādājot pie šī te stage dizaina bija tāda, nu, ļoti liela brīvība, tādā ziņā, ka tā kā, nu, nav jāmeklē un jācīnēs. Tikko sapratu, ka mums arī faktiski, kā viņiem arī ir tā atkal un atkal tikšanās, tad mums faktiski savā ziņā arī ir tāda atkal tikšanās. Viens otru papildinam. Te nav galvenais, te ir 1, 2, 3 un, protams, arī bija, arī ļoti labi pastrādājām arī pie visu tā tehniskā projekta, kas tur kopā kolēģiem no aģentūras Traiba, mēs izstrādājam to visu to tehnisko, to izpildījumu, to vizualizāciju, panācām to piesaisti idejas pie mēroga, jo tomēr visi pārējie, kas te darbojās NA, un vēl visi ir, tomēr grib, kas kurā vietā atrodas, un tas visam ir jābūt ir ne tikai sajūtās, bet arī jau rasējumos un projekta stadijā. Jā, ja teiksim, arī skatās teiksim, to scenogrāfiju kopumā, ir tā, ka
Faktiski viss tas, kas galā redzams, ir bija sākotnē, jā, tika uztaisīts makets, nu tāds 1:20 mērogā, tad mēs izveidojām vēl to 3D skici, faktiski, nu viss tas, kas ir redzams, tā tieši faktiski arī tika, nu, plānot. Un pat viņi nepieļāva iespēju manevrēt mums ar idejām, jo bija diezgan jau konkrēti, jau mēs nevarējām pārvietot, jo tas varētu kaut kā tur konstrukcija pa labi, pa kreisi, bet... Jā, jo patiesībā iesaistīti jau tajā arī scenogrāfijas tapšanas procesā ir gan muziķi, gan meitenes dejotājas, gan gaisma viss kā tiek salikta un Nu jā, faktiski visi tā konceptas uzvedums jau tiek jau plānots ļoti laicīgi, un līdz ar to arī tiem scenogrāfiem nu, mums šajā gadījumā bija jāņem vērā visi tie faktiski visu pušu. Tas mums ir kā izaicinājums, jo ikdienā tie projekti ir cita rakstura, bet kāpēc gan ne, lūdzu, šis formāts ar mums ir pa spēkam. Ne? Man tāds pirmais, kas nāk prātā, es domāju, ir tas, kad Latvijā vispār kopumā, nu, teiksim, grupas, kuras veido tomēr šāda mēroga koncerts, tomēr nav daudz, ir samērā maz, un tad es domāju, kad ir vērts viennozīmīgi atnākt un redzēt to lielo kopdarbu, kas ir veikts, jā, tas Domāju, novērtēju to sinerģiju, kas ir. Tajā mēs viens otru papildinām ar savām enerģijām, viņu profesionālā ar mūziku, mēs ar savām profesionālajām prasmēm, ko mēs varam izdarīt, ko nu, neviens amats netiek lamāts, un mēs ļoti labi viens otru papildinām manā skatījumā. Jo, un arī viņiem turpināt to virzību, varbūt tās, nu, vai viņi. Nu, augt un attīstīties, varbūt nākošo projektu citi taisīs vai kā, bet nu, tas tāpat tā, viņiem ļoti, cik es ievēru, viņiem patīk ar mainīt cilvēkus, nu, tas ir tas viņu, tā kā, viņi ir viņi, un tad viņiem cilvēki tā kā rotē mainās apkārt, bet katram ir tas savs pienesums, bija ideāli klipi, ko Katrīna Neiburga taisīja, ko Kristaps Epners, un visi viņi dod to radošo kopumu, viņi tā kā tāds centrs, tam, kas ir tas radošais, jo visiem ir interesanti. Jā. Nu, es gribētu domāt, kad gan mūzika, gan arī skatuves, tas tēls tā kā saplūdīs vienā veselumā un nu, es novēlu vienkārši rīktīgi foršu laiku pavadīt skaistu vakaru un domāju, kad gan skatuve papildinās un liks tā kā nu, atcerēties to. Visu to feeling, jā.